Godājamie kolēģi un apmeklētāji, man jāsaka, ka tiešām mēs turpinām šo te vēstures pētnieku kolokviju sēriju, un mēs vienlaicīgi par laimi arī turpinām diskusiju, kas notika Kara muzejā pagājušajā nedēļā. Tā kā varbūt veidojās tāda loģiska sakarība šeit. Es gribētu sākt ar to, ka skatījums 20. Gadsimta vēsturi var būt atšķirīgs no diviem dažādiem leņķiem. Latvijas vēsture kā disciplīnā mēs parasti uzskatām, ka 20. un 30. Gadi neatkarīgā Latvija ir zelta laikmets, uz kuru mūs loģiski vedusi vēstures attīstību kopā ar valsts gribu, nemainīgo valsts gribu, un kurā mēs visu laiku vēlamies atgriezties pagātnē. Vai tas izdodas vai ne, cits jautājums. Savukārt no starptautisko attiecību viedokļa, starptautiskās politikas vēstures viedokļa, Versaļas sistēma, kas pastāvēja 18 gadus faktiski, īstenībā ir anomālija, nevis norma. Un te mēs turpinām kā ar muzeja diskusiju. Ja mēs skatāmies mazliet tādā garākā laika posmā, tad mēs zinām, jā, viss 19. Gadsimts un līdz pirmajam pasaules karam arī 20. Gadsimts īstenībā ir imperiālismu un kolonialismu laikmets, kurā valstu vienlīdzība nepastāv praksē. Šī ideja, kur iedēstīja Vestfālenes miera 17. Gadsimta vidū, ka visas valsts, ne bet valdnieki, lieli un mazi, visi ir vienlīdzīgi. Tas bija reformācijas sekas. Tā bija ticības karu sekas, bet lielā mērā tālāka vēstures attīstība nodzēsa šo pieņēmumu. Viņš palika tikai starptautiskās tiesībās uz papīra, un noteikti viņš materializējās uz īsu laiku posmu tikai Eiropā un tikai Versaļas sistēmas ietvaros uz 18 līdz 19 gadiem, kā un kurš skaita. Tātad tiešām, lūk, Versaļas sistēma, kurā bija iespējama neatkarīgas un suverēnas Latvijas republikas pastāvēšana, pastāvēja minēto īso laika periodu. Praktiski, tobrīd pēc Pirmā pasaules kara un Parīzes miera konferences sekojot Amerikas prezidenta Wilsona pieejām, uz pasaules politiku tika attiecināts divas dažādas pieejas. Tā doma, ka Eiropā visas valsts būs vienlīdzīgas, suverēnas un nebūs ne slepeno līgumu, ne ietekmes sfēru dalījumu. Kamēr ārpus Eiropas, joprojām pastāvēja vecās 19. Gadsimta normas, ka visas valsts nav vienlīdzīgas. Tieši ārpus Eiropas pastāvēja gan koloniālās impērijas, gan Britu, gan Franču impērija, Vācu kolonijas, kuras likvidēja Pirmais pasaules karš un vēl daudz kas cits. Un šeit bija tas, ka lūk, ilgā laika plūdumā pastāvēja dažādu līmeņu valstiskumību, suverenitātes. Gan tiešās kolonijas, tās, kuras tāda metropola pārvaldīja ar savu pārstāvi palīdzību, gan arī protektorāti. Faktiski lielākā daļa Franču kolonija bija protektorāti, kur metropoli uzņemās tikai atbildību par ārlietām, aizsardzību un galvenais par tirdzniecību, par ārējo tirdzniecību. Tas bija pats galvenais, bet iekšlietas īsteno vietējie cilvēki un tikai ir kāds samērā nedaudz kontrolieri, kas pārstāv metropoli. Tāda protektorāts un kolonija abi ir 19. Gadsimta produktu un principā norma ārpus Eiropas. Arī pēc Parīzes miera līguma īstenībā šī pārvaldes forma saglabājas, jo tiek ieviests priekšstats arī Tautas savienības statūtos par to, ka pastāvēs Tautas savienības mandāta teritorijas. Ko tas reāli nozīmē? Tātad tās zemes ārpus Eiropas, kuras nav nobriedušas neatkarīgas valsts pastāvēšanai, tās tautas, ja, tās tiks pārvaldītas ar kādu, tās pārvaldīs kādu no lielajām attīstītajām valstīm, bet tas notiks Tautas savienības kontrolē ar viņas mandātu. Būtība tas nemaina. Tautas savienības mandāts un protektorāts būtība ir viens un tas pats. Atšķirās tikai tas kontrolas mehānismi, bet uz Eiropu to neattiecina. Protams, mums ir divi interesanti tādi aspekti šeit, ka idejas par to jau īstenībā bija. Ja mēs lasām Balfūra notu Meirovicam, kas tur teikts, atbildot uz jūsu lūgumu Britu valdībai, tātad sniegt protekciju jūsu zemē. Ja? Tas ir ļoti tū. Ja? Interesanti, kas aiz tiem vārdiem slēpjas arī konkrētākās sarunās un priekšstos. Arī Igaunijas gadījumā, starp citu, Igaunijas Vācbaltiešu kopiena vienu brīdi cerēja, ka varētu viņas tiesība aizsardzībai, ja, Igaunijai izveidot Tautu savienības mandātu modeli. Un bija arī daudz citu līdzīgi modeļi, tā par to mēs īpaši varētu neiet detaļās. Bet faktiskā vārškot šis zelta laikmets pastāvījis laika, un viņš skar tikai Eiropu. Tas, kas notiek otrā pasaules kara laikā, mums būtu svarīgi saprast to, ka arī uz Eiropu, tad, kad nāk otrais pasaules karš, tiek attiecināta šī pat ideja par dažādu līmeņu suverenitātēm. Respektīvi, lai gan suverenitāte juridiski ir absolūta, tad praktiskās izpausmēs iespējas īstenot suverenitāti ir ļoti dažādas.
dažādām valstīm atkarībā no viņa statusa. Un šeit tāpēc sākot jau praktiski 38. Gadu arī Baltijas valstis piemēroja situāciju, kurā brūk Versaļas sistēma. Kāds izpauš, viņas pilnībā sakotai trajektorijai, pa kādu iet visa Eiropa, ja ne pasauli. Tā sākot no 38. Gada, kad Baltijas valsts paziņo par savu neutralitāti tautas savienības ietvaros. Tas nozīmē, ka viņas atskās no statūta 16. Pantā sniegtiem garantijām un pienākumiem. Tātad, kas būtu, tātad vērsties pret agresoru ar ekonomiskām un citām sankcijām, kā arī piedalīties agresijas militāra atvērīšanā. Paziņojot, ka viņas ir neitrāls, Baltijas valsts atsakās no tām garantijām, kuras viņām dod šis pants, un arī atsakās no tā, ka viņas varētu piedalīties šādu sankciju vēršanā pret potenciālu agresoru. Vēl pirms tam dabiski arī, teiksim, ārlietu ministrs Munters ir pacēlis tostu ja, par Itālijas karali un Abesīnijas imperatoru. Praktiski arī tādā veidā atzīstot Itālijas sekmīgu agresiju Abesīnijā un tās rezultātus. Tālāk mēs zinām 39. Gads, kāds kustās viss, ja, pēc tam, kad Latvija ir virzījusies uz neitrālitāti no 38. Gada, 39. Gada 1. Septembris ir oficiālā Latvijas neitrālitātes deklarācija attiecībā uz Vācijas un Padomju Savienības veikto Polijas iekarošanu, tāda Vācijas uzbrukuma pret Poliju. Un pēc tam attiecīgi arī vēlāk pēc šīs neitrālitātes deklarācijas ar 5. Oktobra līgumu Latvija faktiski kļūst par, ne tikai faktiski, arī formāli, par Padomju Savienības sabiedroto. Ierobežojot savu suverenitāti. Un tā ir šī lejupejošā līkne, ja, ka no pilnīgi suverēnas valsts, no sākuma suverēna neutralitāte, pēc tam kļūst ar Padomju Savienības sabiedroto, un kā arī izpausme tam visam ir, piemēram, tātad lēmums slēgt Polijas vēstniecību Rīgā un pārtraukt sakarus līdz ar to pašu ar Polijas trīnas valdību. Šajā gadījumā Latvija to dara pilnīgi, ņemot vērā Padomju Savienības intereses. Un tāpat tas ir arvien tālāk. Profesors Trots kādreiz rakstījis, ka no viņa viedokļa laika posms no 39. Gada 5. Oktobra līdz 40. Gada jūnijam bija protektorāts. Kaut ko līdzīgi ir pauduši arī dažādi rietumu diplomāto ziņojumos no Rīgas galvaspilsētām. Nu, no manu viedokļa, es domāju, ka tā, tas būtu priekš diskusijas, kā, ja mēs skatāmies pēc formālās pazīmes, tad protektorāta periods drīzāk laiks no 17. Jūnija okupācijas līdz aneksija 5. Augustā 40. Gadā. Kāpēc? Tāpēc, ka lūk šeit ierodās šis te vietvaldes Višinskis kopā ar savu aparātu, kurš sāk tiešā veidā kontrolēt vietējos procesus šeit. Pirms tam ir ierobežojumi, kuras Latvija labprātīgi uzliek savai ārpolitikai un drošības politikai, bet tieši iejaukšanās no Maskavas Latvijas iekšlietās vēl nav. Pēc 17. Jūnija viņi sākās, un galvenais faktors šeit ir šīs te nācijas sistēmā būtu Reigs protektors, šajā gadījumā tāda lūgtējais Padomju Savienības pārstāvis emisārs Višinskis. Un lūk šis periods. Man nav īpaši jāatkārto, ka Latvija nav nepretojusies, nedz arī protestējusi par to, kas notiek. Okupācijas koncepcija, kā mēs zinām, patiesībā mēs piemērojam retrospektīvi. Ja? Sākot no jūlija otrās puses, atsevišķi diplomāti ārzemēs sāk lietot šo vārdu paralēli tādiem iedzieniem kā agresija vai inkorporācija. Bet katrā ziņā līdz jūlija vidum nekstāts vēl nepastāvēja, cilvēki vēlāk izdomāja, ka tā bija okupācija. Un arī okupācijas vārds arī tāda nav minēts. Vēlēs deklarācijā, starp citu, ja mēs palasam. Savienotās valsts to nekvalificēja tobrīd kā okupācija, starp citu. Tātad, kas mums interesē, ka jau šajā pārejas periodā faktiski arī neviena nav protesta, bet arī dažādi Latvijas sabiedrības spēki cenš piemēroties situācijai atkal par lejupejošo suverenitātes līkni. Un ja mēs skatāmies, piemēram, uz Latviešu demokrātisko vēlētāju sarakstu, tā saucamo Ķeniņu sarakstu, tad ir vērts izlasīt dokumentus, tie ir pieejami. Tātad, ko viņi vēlas? Viņi ir ļoti apmierināti ar protektorāta situāciju, viņi vēlas to saglabāt un viņi vēlas padziļināt Latvijas attiecības ar Padomju Savienību, balstoties uz 5. Oktobra līgumu. Atsauc uz satversmi, viņu dokumentos nav. Izejas punkts Latvijas nākotnē ir 5. Oktobra līgums, vienīgais un arī solījumi piemērot Latvijas sociāla-ekonomisko sistēmu Padomju Savienības modelim. Tātad, kaut kādas reformas darba zemniecības interesēs, ja? Privātības un tiesību ierobežošana, ja būs tāda vajadzība, un tā tālāk, un tā tālāk. Tā, ka faktiski, tur, kur mēs runājam par centrālās padomas darbību, es šī demokrātiskā vēlētāja saraksta programmā neredzu
vēlmi saglabāt pilnu Latvijas suverenitāti. Tieši otrādi šo pašu liepējošo līkni, vienīgais, ka tomēr saglabājot iekšējās politiskās pārvaldes autonomiju. Un, protams, to atrisina visu Padomju Savienību ar lēmumu anektēt. Tiešā veidā Baltijas valstis, kas īpaši šodienas sarunas un vispār publiskās diskusijas gaisotnē vairāk mūs aktualizē šo koloniālismu tēmu. Lai gan starptautisko tiesību speciālisti, tā kā Inete Ziemele, juristi, apgalvo, ka juridiski koloniālismu koncepts un kolonijas status nav attiecināms uz Eiropu. Vispār. Tad tomēr politika zināt un vēsture to dara, un varētu piekrist, ka no šāda viedokļa 5. Faktiski augustā Latvija kļūst par Padomju Savienības koloniju. Kāpēc? Tāpēc, ka Maskava ieved savu tiešo pārvaldi. Pakāpeniski. Sāk sovietizāciju. Vairs nevis caur savu vietvaldi Višinski, ja? Kurš izmanto vecās Latvijas struktūras, piemēram, politpārvaldi, ja? Savu mērķu sasniegšanai. Bet tiešā veidā dibinot tādas struktūras, kas analogas Padomju Savienībā pastāvošajām struktūrām. Un šeit sākās sovietizācijas ceļš, un tāpat viņš arī virzās uz priekšu. Tātad, lūk, tieši šajā te faktā mēs varam redzēt piemērošanos situāciju, kur turpinās arī visu karu laiku. Gan to, ka, piemēram, pašpārvaldes memorandi, Alfrēda Valdmaja memorandi, prasīja Latvijai dot Slovākijas status. Ja? Gan arī to, ka, piemēram, arī bija cita veida dokumenti, kas, teiksim, meklēja Latvijas sabiedriskā organizācija pārstāvi Latvijai kaut kādu vietu jaunajā Eiropā. Visos šajos modeļos būtībā ir runa par kaut kādu ierobežotu suverenitāti jaunajos apstākļos. Jo Versaļas sistēma ir gājusi bojā par to runa. Un vienīgie tiešām, kur cer uz Versaļas sistēmas atjaunošanu, ir centrālās padomes cilvēki ar savu memorandu 44. Gadā, bet ir viena problēma. Tur nav nekāda īstenošanas mehānisma. Ir viena lieta pateikt, ka mēs vēlamies, lai kāds cits atjauno Latvijas republiku un Versaļas sistēmu, bet realitāte izpildes mehānismu nav. Un tāpēc notiek šī apelēšana pie ģenerāļa Bangērska, apelēšana vēl pie kaut kā cita, bet faktiski centrāla padoma nav suverenās vāras nesējis, viņa ir tikai viena no pretestības organizācijām, pat ne kustība. Un šeit jāpiezīmē, kad mēs bieži lasām pārspīlētas materiālus, par to, piemēram, 44. Gada 8. Septembra deklarācija par Latvijas valsts atjaunošanu, kuru, kam Paulis Kalniņš parakstījis, bet kur neviens nekad nekur nav izplatījis un izsludinājis, tur nav minēts centrālās padomas vārds. Un vēsturnieki komentāri par to, ka tas būtu centrālās padomas dokuments, būtībā ir arī tāda vēlma domāšana, jo tekstā nav nevienas atsaucas uz centrālo padomu. Ir tikai atsaucas Paula Kalniņa kādreizējo statusu un viņa paraksts. Tātad Paulis Kalniņš vienpersoniski paraksts dokumentu par Latvijas valsts atjaunošanu un paņem šo dokumentu līdz, kad brauc trimdā. Viņš nav zināms. Tātad tie ir tie galvenie aspekti. Tātad Lukas otrā pasaules kara laikā, ja mēs sekot, piemēram, tādas britu pētniecas Kohaņskī analīzē, pastāv vairāk līmeņu valstiskumi, ja, Eiropā. Dabiski pilnā suverenitāte piemīt tikai lielvalstīm. Piemēram, Vācija, Padomju Savienība, Itālija, ja, Lielbritānija. Tām ir tā pilnā suverenitāte. Šveic. Bet tālāk, kur sākās jau šo lielvalsts sabiedrotie, tur ir runa pamatā par ierobežotu suverenitāti. Un mēs redzam, ka tādas Vācijas satelīta valsts, kā piemēram Slovākija, Višī Francija, ja, Horvātija, Karbeigu posmā arī Ungārija un citas valsts, viņas viss dzīvo ierobežotas suverenitātes apstākļos. Un tas maksimālais mērķis, piemēram, uz kuru gribētu iet Alfrēds Valdmanis, būdams reāli politiķis. Viņš redz, kas iespējams tā laika Eiropā. Tad ir arī zemāks status, protams, ir protektorāti. Pamatā formāli protektorāti ir divi. Tātad Bohēmijas Moravijas protektorāts līdz 45. Gadam un Dānijas protektorāts līdz 43. Gadam. Čehijas gadījumā paliek amatā prezidents Haha. Paliek amatā viņa valdība, vienkārši Vācijas intereses nodrošina reizes protektors un arī Vācijas militāro un drošības struktūra darbība. Bet, teiksim, tas jau ir tomēr vairāk nekā okupētas teritorijas status. Darbojas tie paši Čehijas likumi un Čehijas ierēģu korpus un policija turpina funkcionēt. Tātad, lūk, protektorāts status īpaši Dānijas gadījumā ir diezgan labvēlīga situācija. Kad mēs runājam par nacistu okupētu Eiropu, mēs parasti aizmirstam to, ka, piemēram, Dānijā 42. Gadā noturēja brīvas un demokrātiskas vēlēšanas, parlamentu vēlēšanas, kurās uzvarēja sociāli demokrāti. Ja? Bet Dāņu nacistu partija saņem 2% balsu. Un tas viss norisinājās nacistu okupācijas un protektorāta situācijā.
diezgan interesanti. Un tālāk vēl uz leju no šī te viss nāk dažāda veida okupēto teritoriju status. Gan tādas okupētās teritorijas, kuras pārvalda, piemēram, militārās struktūras piefrontes joslā, piemēram, Beļģija, pie Lamanša, Francijas, Ziemeļrietumu stūras, gan tādas, kur to dara, piemēram, arī nacistu civilā pārvalde, vai tā būtu ģenerāla gubernatūra Polijā, vai arī, piemēram, šeit tātad Latvijas ģenerāla apgabals kā administrīva vienība Ostlandes ietvaros. Tur, kur mums parasti stāsta par to, ka Ostlande nav kaut kas ļoti tāds kā vienots, īstenībā nē. Starp situāciju Baltkrievijas ģenerāla apgabalā un, piemēram, Latvijā pastāv milzīgas atšķirības. Mums šeit nav laika iedziļināties, varam to analizēt diskusijā. Ja? Bet tā ir ļoti dažādi pārvaldes modeļi. Un visa kara laika virzība ir vērsta uz to, lai Latvija saglabātu kaut kādu autonomiju, kaut kādu statusu šajā jau minētajā salikumā. Protams, tā kā rakstīja Andrejs Plakans, kā Latvijas centrālā padome konceptuāli bija visgudrākā. Atšķībā no pašpārvaldes cilvēkiem vai valdmaņa, atšķībā no militāriem komandēriem, kā gan Bangerska, Noša un pāriem, it kā jau viņi gāja pareizo ceļu, izvirzot mērķi, bet tieši realitāte, tas, ka Versaļas sistēma bija gājis bojā, kā starptautiskais aspekts noteica to, ka tas mērķis nebija īstenojams, jo nebija kam to īstenot. Varam iet varbūt tāpēc tālāk un to pārunāt arī debašu daļā. Tātad modeļi, kas pastāvējuši principā, es domāju, ka no vēsturiskās analīzes viedokļa būtu jāslīdzina plašā kontekstā. Un tas būtu arī debašu un vēsturnieku uzdevums salīdzināt to, cik daudz autonomijas vēlas saglabāt latviešu vietējie komunisti. Tātad kā Berklaus. Cik tālu viņi grib ļaut iet sovietizācijai? Cik lielu autonomiju saglabāt? Ja? Kādus modeļus piedāvā pašpārvaldes cilvēki? Kādus modeļus piedāvā militārie komandieri? Kāda ir starp citu Latvijas nacionālās komitejas? Deklarētie mērķi, kurus ir paudis tāda Bangerska savā deklarācijā. Šie visi dokumenti ir jāslīdzina vienā strīpā, un te es gribēju teikt to, ka mums, protams, ir jāslavē Latvijas centrālā padome, bet jāskata viņas darbība savā laika kontekstā, jo tikai tad mēs atrodam atslēgu uz to, kādas ir Latvijas valstiskuma izvēles un iespējas to īstenot konkrētajā laika posmā un apstākļos. Tik tālāk ievada. Tātad es jau minēju, ka droši vien galvenais, kas nosaka to, kāpēc nav iespējams atjaunot Latvijas republiku, ir tāpēc, ka kara uzvarētāji, ieskaitot Lielbritāniju un Savienotās valsts, nevēlas atjaunot Versaļas sistēmu. Tas, kas notiek pēc otrā pasaules kara, tas ātri noformējas augstais karš. Un te Džons Luis Gedis, piemēram, ir viens no labākajiem pētniekiem, kurš to tā arī deklarēja, ka tā bija nepieciešama sacensība, kas atrisināja fundamentālas jautājumas reiz par visām reizēm, bet mums ir iemesla pēc tā skumt un nav arī iemesla nožēlot. Ka tas ir noticis. Jo augstais karš, tas, ka Eiropa tika atkal dalīta divās lielās ietekmes sfērās, ja? Kas atšķīrās no, piemēram, Molotova-Ribbentropa pakta, tikai ar to, ka šīs sfēras bija institucionalizētas. Bija starptautiskās struktūras, starptautiskās organizācijas, kuras uzturēja šīs ietekmes sfēras. Bet abu bloku ietvaros pastāvēja skaida hierarhija ar vienu varas centru. Rietumu bloku varas centrs atradās Vašingtonā, austrumu bloku centrs atradās Maskvā. Un tādā veidā pastāvēja ietekmes sfēras, kuras funkcionēja 45 gadus. Var arī drusiņi mazāk, atkarībā no tā, kā mēs definējam augstā kara hronoloģiskās robežas. Bet tieši šī bloķēšanās nodrošināja to, ka nebija jauns pasaules karš. Un lai gan cilvēki varēja sapņot Latvijā par Latvijas neatkarības atjaunošanu caur jaunu pasaules karu, ir jāsaprot, ka tas šīs zemes iedzīvotājiem. Varēja dot ne tikai lielu mērogu postījumus, bet arī principā nacionālās eksistences beigas kodola kara gadījumā. Un tā ir šī dilēma, kāpēc augsto karu var slavēt, bet var arī viņu pieņemt kā realitāti, jo tas nodrošinājas tautas eksistenciālās intereses. Ja? Tieši to, par ko bija runa otrajā pasaules karā. Ka galvenais ir nodrošināt cilvēku tautas eksistenciālās intereses vispirms un pēc tam valsti. Ja? Tas tā nav, ka tauta ir jāmirst, tāpēc, lai dzīvot valsts. Droši vien, ka valsts tiek organizēta, lai kalpot tautai. Tātad augstā kara hronoloģiskās robežas, kuras mūs šeit interesē, protams, ir dažādas un dažādi pētnieki ir skatījuši to dažādos veidos. Viens fakts ir tās, ka arī visur vēstures literatūrā pasaulē parasti ir trīs pakāpi pieeji. Tātad pirmā pakāpe ir tēze, otrā pakāpe ir antitēze un trešā ir sintēze. Ja? Arī šeit, ja sākotnējie darbi, principā vaino augstākā ar izcelšanās
situācijā Padomju Savienības agresīva politika, tad 60. Gadu beigu dar pārēj, jo skatās, ka tur tomēr lielā mērā bija rietumu valstu iniciatīva. Un tas tā varētu būt, mēs sekojam tam, kā veidojās dažādas institūcijas. Ka vispirms tiek organizēta Pasaules banka un valūtas fonds, 44. Gads Bretton Woods, ja? Tad pēc tam tas kļūst nepieņemam Padomju Savienībai, kur tu negrib piedalīties, gluži vienkārši tāpēc, ka tās ir brīvā tirgus ekonomikas institūcijas. Un dabiski viņas nav piemērotas priekš vienas, teiksim, sociālistiskas saimniecības, kāda ir Padomju Savienība. Viņai tiešām tur nav ko darīt. Ja? Bet tieši šis fakts rada Kenana garo telegrāmu. 46. Gads, tas iemesls, kāpēc Kenans raksta garo telegrāmu no Maskavas uz valsts departamentu un saka, Padomju Savienība ies citu ceļu. Paralēli tā Čērča Fultona runa, Fultona astruna, 46. Gads. Bet praktiski par augstākā noformēšanos varam runāt kaut kur laika posmā no 47. Līdz 55. Gadā. Ja? 47. Gads, tātad jau rodās arī Trumena komunisma atturēšanas doktrīna vispirms. Ja? Bet tas ir tālāk, jo tajā brīdī īstenībā Austrum Eiropas sovietizācija nav noslēgusies. Te ir jāatgādina tas, ka principā ietekmes sfēra dalīšana Balkānos un Centrālā Eiropā notika jau 44. Gada oktobrī Maskavā, kur Čerčils un Staļins slēž šo saucamo procentu līgumu. Tur atkal tik zīmēti procenti. Cik procenti ietekmes būs Britiem un cik Padomju Savienībā konkrētās Balkānu valstīs – Rumānijā, Bulgārijā, Dienvidslāvijā, Grieķijā un tā tālāk. Tā arī bija ietekmes sfēra domāšana, kas principā bija jau pirms augstā kara un kas vēlreiz pierādīja to, ka Versaļas sistēmas vairs nebūs nekad. Tātad, lūk, tīri institucionāli, ja mēs skatāmies no revizionistu viedokļa, tad augstais karš varētu teikt, viņš noformējis ar 49. Gadu. Ir 48. Gads tāda Marshall plāns, kuram Padomju Savienība nevēlas pievienoties un piespiež savus sabiedrotos arī atteikties no Marshall plāna. 48. Gads un 49. Vienlaicīgi ir tāda Polijas, Čehoslovākijas, Ungārijas sovietizācija. Tikai šajā laikā šeit komunisti nodibina savas diktatūras. Pirms tam pārējais periods nav vēl īsti skaidrs, pa kādu trajektoriju šīs valsts virzīsies. Un 49. Gads dabiski ir NATO izveidošana. Piebildīsim Varšavas pakts, seko 6 gadus vēlāk, 55. Gadā. Un kāpēc? Tāpēc, ka padomju politika ir visu laiku vērsta uz to, tā bija gan Staļina, gan Berijas politika, gan daļai Hruščova politika, panākt Vācijas neutralizāciju, lai Eiropā nebūtu šīs konfrontācijas līnijas un kara draudu starp rietumiem un austrumiem, tad labāk būtu neutralizēt Vāciju, padarīt viņu par buffer zonu, kas nošķir padomju bloku un rietumu bloku. Un tieši šie priešlikumi nav pieņemami rietumu pusē. Un starp citu, Džons Fosters Dales Berlīnas sarunās 54. Gadā tieši izmanto Baltijas valsts argumentu. Ka mēs komunistiem nevaram ticēt. Ja? Nekāda godīga vēlēšana Vācijā nebūs. Ja? Tieši tāpēc mēs nevaram piekrist Vācijas apvienošanai un neutralizēšanai. Bet tikai tad, kad beidzās 54. Gada Berlīnas konferences, mēs varam teikt, ka no institūciju viedokļa augstais karš noformējies 55. Gadā. Divi militārie bloki un pamazam arī divi ekonomiskie bloki. Tātad Eiropas ekonomiskā kopiena vienā pusē, otrā pusē tāds savstarpējās ekonomikas palīdzības padomi. Un tādā veidā pēc tam tas funkcionē nu, gandrīz 40 gadus. Tā ir tā stabilitāte, kur dod augstais karš. Bet, protams, ka lielā mērā mēs šo augsto karu, kad runājam par Baltijas jautājumu, šajā laika posmā varam analizēt vairāk no Padomju Savienības un Amerikas savstarpēju attiecību viedokļa. Jo tā ir bipolāra starptautiskā sistēma, un šajā sistēmā faktiski visu nosaka šo divu valstu pozīcijas. Arī Latvijas aneksijas neatzīšanas politiku nosaka Amerikas Savienotās valsts. Te man jāatgādina, varbūt nevis labas sirds dēļ, bet konsekvences dēļ. Tāpēc, ka Stimson doktrīna, ja, kas ir bijis labu laiku pirms vēlēs deklarācijas, nostiprina šo principu, ka Savienotās valstis neatzīs tādas pārmaiņas pasaules kartē, kas ir radušās lietojot spēku vai draudot ar spēku lietošanu. Tas bija atbildot uz Japānas agresiju Ķīnā un Mandžūgo valsts izveidošanu. Tas ir pamatā, ka pie mums Latvijas vēsture parasti aizmirst par Stimsona doktrīnu un izsēj šā gadījumā Velesa deklarāciju, tad, manuprāt, protams, ka tiek pieļauta diezgan liela kļūda, ja? Jo Savienotā valsts politika ir konsekventa, viņa ir globāla un viņa ir jābūt vērstai uz ticamību, uz šo kredibilitāti. Lai visi varētu paļauties uz to, ko Savienotās valsts deklarē, ka to viņas arī darīs.
Un, protams, ka šādā veidā arī Baltijas jautājums izriet no Savienoto valstu politikas. Ja mēs skatāmies uz Inetes Ziemeles darbiem, es zinu, ka ārlietu ministrija ir citi dati mājaslapā, bet Inete Ziemele, kā saprotu, ka tiesība profesori, raksta, ka principā tikai 30 pasaules valstis bija tās, kuras neatzina padomi aneksiju de jure. Tikai 30. Nav nekāds 55, nav 54. Ja? Tas maksimālais saraksts. Un lūk, un tādā veidā, caur to arī veidojās šis dalījums, kas atzīst un kas neatzīst. Bet vienalga pastāv iekšējā dinamika savienoto valstu un padomu savienības attiecībās šī Truman doktrīna, kur parasti datē ar 47. Gadu, viņa pastāv vēl līdz Korejas kara sākumam, aptuveni līdz prezidenta Eisenhower ievēlēšanai, un jau šajā laikā arī sākās pārēja, īslaicīgi pārēja no komunisma atturēšanas vai iegrožošanas politikas, attiecīgi tālāk uz prezidenta Eisenhower pirmajos gados pārstāvēto komunismu atspiešanas politiku. Un tieši šajā laika posmā veidojās arī Amerikas Latviešu organizācijas, ne tikai Amerikas Latviešu apvienība, veidojās arī Komiteja Latvijas brīvībai lielā mērā kā Amerikas politikas instruments, kas iekļaus Brīvās Eiropas komitejā, veidojās Latviešu delegācija apspiesto Eiropas tautu asamblejā, Un tas ir pamatā 50. Gadu vidus, kad principā varētu cerēt visaugstākā līmeņa, ka ja pēc Korejas kara kaut kas turpinātos, ka tad jaunu kara gadījumā varētu sekot arī Baltijas valstu neatkarības atjaunošana, bet priekšnoteikums ir militārs konflikts. Tā ir tā problēma, par ko runāja Johns Lewis Geddes. Tātad šīs cerības izplēna 1956. Gadā, kad pats Eisenhowers atskās no savas pieejas un retorikas, kur ir vērsta it kā uz komunistisku apspiesto tautu atbrīvošanu. Jo tad, kad ir jālēm par to, vai sniegt palīdzību Ungārijā vai ne, Amerikas lēmums tāds, ka nesniegt palīdzību un neiejaukties. Un līdz ar to pašu strauji sako politikas maiņa. Tātad nevien, piemēram, radiostaciju atbrīvošana, liberation, ja? Pārdēvē par radiostaciju liberty. Ja? Arī maina visus vēstījumus, kas tiek nesti. Šīm ausmē Eiropas tautām, un 58. Gadā ASV Nacionālās drošības padomes direktīva konkrēti raksta to, ka nedrīkst radīt iespaidu Baltijas zemēs, kā savienotās valsts šo zemi iedzīvotājs aicināt uz kaut kādu veidu dumpi vai sacelšanos, kas tiktu asiņēna apspies. Jā, mēs uzturam savu pozīciju, jā, mēs sniedzam informāciju, jā, mēs neatzīstam, bet mēs vairs nevienu nekūdam uz dumpi, jo visu pasauli zina, un mēs paši Amerikā zinām, ka mēs palīdzību nevienam bruņotā veidā nesniegsim. Un te sākās jaunais posms. Protams, tur visādi līkloči, bet jau 58. Gads tāds seko Padomju Savienības un Amerikas kultūras sadarbības līgums, sākās jau tuvināšanās, Hruščova vizīte Amerikā 59. Gads, kas arī ir ļoti būtiski. Un pēc tā visa arī tātad seko sāsinājums. Berlīnas krīze, ja, 61. Gads, un pēc tam arī 62. Gads Kubas raķiešu krīze. Tad šajā laika posmā jau faktiski no Kennedy administrācijas Baltijas valsts jautājums vairs nav būtiski svarīgs. Tas ir kļūst par Amerikas iekšpolitikas jautājumu. Tāpēc, ka pietiekoši liels skaits baltieši kļūst par Amerikas pilsoņiem. Tāpēc, ka viņi apelē pie Amerikas kongresa, apelē pie administrācijas, un ar to ir jārēķinās. Tad šajā situācijā faktiski tātad tas vairs nav Amerikas ārpolitikas mērķis. Un 60. Gadu kopumā, vēl pirms, tātad saspīlējuma atslābuma politikas, kas nāk kopā ar Niksona administrāciju, nāk dažādi citi vēji un tendences starptautiskajās attiecībās. Pirmkārt, tātad tas ir dekolonizācijas process. Ka pasaulē kopsumā aptuveni 135 bijušās kolonijas iegūst savu neatkarību, atgūst vai iegūst kaut kurā gadījumā. Baltijas valsts gadījumā īstenībā tas nav tik pozitīvi, tāpēc, ka ja mēs zinām, ka 30 valsts pasaulē ir tādas, kuras atskās atzīt aneksiju, tad viss šīs jaunās valsts praktiski nekad nav uzturējuši nekādu kontaktu ar Latviju un nekad viņu atzinuši. Mēs nonākam situācijā, kurā no nepilniem 200 ANO dalību valstu, tātad šādu te neatzīšanas politiku piekop tikai, nu, nepilni 20%. 15%. Un tās jaunās valsts lielāk daudzos gadījumos, viņas ir arī Padomju Savienības sabiedrotās vai atbalstītājs. Un tā šī, arī šī tendence nav labvēlīga Baltijas jautājuma risināšanai starptautiski. Protams, ka baltieši mēģina pretoties, viņi mēģina veidot savu organizāciju Batunija,
Ņujorkā viņi mēģina tādu aktualizēt Baltijas jautājumu dekolonizācijas kontekstā, uzrunājot dažādu ANO dalību valsts delegācijas. Bet tas ir diezgan bezjēdzīgi, jo pat valsts departaments atsakās pacelt Baltijas dekolonizācijas jautājumu no ANO tribīnes ar ļoti loģisku argumentu. Ja mēs to darīsim, tādā gadījumā visi Padomju Savienības draugi un sabiedrotie balsos pret mums. Un jums baltiešiem no tā būs vairāk ļaunuma nekā labuma. Es jau minēju šo proporciju, kas ir neizdevīga Baltijas jautājuma risināšanai. Lūk, ar to pašu tātad Baltijas jautājuma jēga pārmainās. Ja vēl runa par Baltijas valsts neatkarības atjaunošanu bija iespējama Eisenhower politikas ietvaros, tad 60. Gados praktiski notiek nomaiņa. Tāda vairs nav runas par Baltijas deokupāciju, bet ir runa par dekolonizāciju, kas nozīmē jaunas valsts veidošanu. Un tālāk, ejot cauri īsumā arī saspīlējumu atslābumu politikai, ir jāņem vērā, ka Helsiņu process jau pirmkārt rada vienošanos, politisku vienošanos par Eiropas valsts robežu nemainību. Jā, viņa nav juridiski saistoša, bet tur vairākas nianses. Baltiešu delegācija prezidenta Forda vēl apelēja pie tā, lai prezidents Fords no Helsiņu tribīnes pateiktu savienoto valstu, ievēroto Baltijas aneksijas neatzīšanas politiku, ko Fords sola un neizdara. Līdz ar to pašu no Helsiņu tribīnes šāda deklarācija nekad nav veikta, nav pierakstīta. Un tas, ko var izdarīt Amerikas latviešu un lietuviešu igauņu organizācijas, par laimi ir apelēt pie kongresa, lai panāktu to, ka kongress ar divām rezolūcijām 75. Gadā, ka kongress nostiprina vēlreiz šo principu un padara to politiski saistošu administrācijai. Ne vairāk. Taču vienlaicīgi jāņem vērā, ka šā vai tā ir notikusi politikas maiņa. Nav jautājumu par deokupāciju, nav jautājumu par dekolonizāciju. Ir jautājums Helsinku ietros tikai par cilvēktiesību ievērošanu, kurš neizbēgam nes sev līdz jautājumu par atkārtotu pašnoteikšanos. Un patiesībā šo pašnoteikšanās jautājumu uz to parakstās visi. Gan trīnas organizācijas, gan arī pretstības kustība Latvijā. Jautājums par deokupāciju īstenībā nepastāv līdz 80. Gadu beigām. Jautājums par to, ka ir vajadzīgs ļaut tautu izteikt savu viedokli. Bet ko nozīmē tautas viedokļa izteikšana? Tas nozīmē, ko atdalīšanos no PSRS uz padomu konstitūcijas bāzes, kaut ko tādu. Jebkurā gadījumā tāda jūra bojā ar jaunu valsti, tas nozīmē to faktu, ka pašnoteikšanās ir notikusi satversmes sapulces vēlēšanu rezultātā. Un ka atkārtot pašnoteikšanās nav vajadzīgi, šo līniju īstenībā neceļ neviens. Ne trīnas organizācijas, ne Latvijas pretošanās organizācijas, ne arī tautas fronte vai LNK. Un tā ir tāda ļoti riskanta situācija. Tātad deokupācija ir pārredze par dekolonizāciju, pēc tam par cilvēktiesībām punkts. Un no šādas trajektorijas arī mums ir jāraugās, es domāju, uz nākošo daļu, par ko runās mani kolēģi. Ja? Runājot tātad par latviešu trīndas un pretošanās organizāciju darbību pēckara periodā, kā arī par latviešu diplomātu darbību ārzemēs. Kāda ir bijis trajektorija un kāda ir bijis apstākļi, kas ir ierobežojuši vai noteikuši viņu rīcības iespējas. Tāpat kā otrā pasaules kara laikā. Opciju bija daudz. Un nevajag no man viedokļi par meklēt tos, kur bijuši īsten ticīgie un īsten pareizie. Ja? Ir bijuši kā politiski mērķi, kurus ir jāīsteno tik daudz, cik viņus var īstenot, ja mēs definējam politiku kā iespējamā māksla. Vai diplomātija, diplomāta gadījumā arī kā iespējamā māksla. Tātad tas būtu galvenais, un es, protams, labprāt vēl pēc tam pieslēgšos debatēm, kad būs runa par centrālo padomi un par diplomātu darbību trimdā, atvainojas trīnas periodā, nevis trimdā, bet okupācijas periodā ārzemēs. Paldies!